Ar ziņām pasaulē Latvijā Latgalē, Radio Alise Plus studijā Juris Saukāns. Francijas mazpilsētu mēri pauduši sašutumu par Parīzes piekopto politiku. Uz mazpilsētām bez iepriekšēja brīdinājuma tiek sūtīti migranti. Viņuprāt, migrantu pārvietošana ir daļa no centieniem sakopt Parīzi pirms Olimpiskajām spēlēm. Orleānas mērs Seržs Groārs norādījis, ka uz Orleānu, kurā dzīvo ap 100 000 cilvēku, atvesti līdz 500 migrantu bezpajumtnieku. Katram atvestajam migrantam tiek nodrošinātas 3 nedēļas viesnīcā uz valsts rēķina, bet pēc tam viņiem pašiem jāspēj par sevi parūpēties, skaidro Groārs. Daudzu mazpilsētu mēru skatījumā šāda politika ir bezatbildīga un bīstama. Tajā pašā laikā jāatzīmē, ka daudzos Francijas apvidos ārpus lielajām pilsētām iedzīvotāju skaits samazinās, kā rezultātā tiek slēgtas skolas un trūkst darba spēka. Lielbritānijā lauksaimnieki ar vairākiem desmitiem traktoru vakar devās uz Londonu, lai pie parlamenta protestētu pret viņuprāt lauksaimniekiem netaisnīgajiem noteikumiem un tirdzniecības līgumiem, kas pieņemti pēc izstāšanās no Eiropas Savienības. Lauksaimnieki uzskata, ka jaunie noteikumi un līgumi apdraud viņu iztikas līdzekļus un valsts nodrošinājumu ar pārtiku. Daudzi britu lauksaimnieki atbalstīja Brexitu, iebilstot pret Eiropas Savienības kopējo lauksaimniecības politiku, taču tagad daudzi uzskata, ka pēc Brexita noslēgtie tirdzniecības līgumi starp Lielbritāniju un tādām valstīm kā Austrālija un Jaunzēlande ir atvēruši durvis lētam importam, kas samazina Lielbritānijas ražotāju cenas. Latvijā Saeimas Sociālo un darba lietu komisija šodien atbalstīja priekšlikuma grozījumiem alkoholisko dzērienu aprites likumā. Tas paredz, ka alkoholiskos dzērienus būs aizliegts pārdot personām, kuras ir jaunākas par 20 gadiem. Pat laban alkoholu var nopirkt personas no 18 gadu vecuma. Komisijā lielākās diskusijas bija par izmaiņām darba laikos. Komisija šodien konceptuāli atbalstīja priekšlikumu aizliegt tirgot alkoholu darba dienās un sestdienās no 20 līdz 10 no rīta, taču par svētdienām un svētku dienām lemšot nākamnedēļ. Pagājušā gada laikā ierēbušām personām sniegto atskurbināšanas pakalpojumu sekšanai valdība šodien lēma pašvaldībām piešķirt vairāk nekā 359 000 eiro. Par katru atskurbšanas telpā ievietoto personu tiek piešķirti līdz 15 eiro. Latgalē Augšdaugavas novada pašvaldībai tiks piešķirti 14,5 tūkstoši eiro, Daugavpils pašvaldībai 51,5 tūkstotis, Rēzeknes pašvaldībai 6,971 eiro, Balviem 5,280, Krāslavas un Ludzas novadiem mazāk par 3,000, Līvānu novadam 600 eiro. Daugavpilī šodien notika Latvijas Investīciju un attīstības aģentūras pārstāvniecības rīkotā informācijas stunda uzņēmējiem no Daugavpils, Augšdaugavas novada, Preiļu novada, Līvānu un Krāslavas novadiem par atbalsta saņemšanas iespējām. Pēdējo nedēļu laikā konstatētas daudzas krāpšanas, izmantojot uzņēmuma Digital Turbīnu vārdu, brīdina valsts policija. Iedzīvotāji, kas meklē iespējas nopelnīt, saskaras ar darba piedāvājumu, kas saistīts ar filmu skatīšanos. Lai uzsāktu šo it kā darbu, iedzīvotājiem tiek prasīts samaksāt depozītu. Rezultātā ļoti īsā laika posmā Latvijas iedzīvotājiem izkrāpti vairāk nekā 20 000 eiro. Iedzīvotāji samaksā prasīto depozītu, taču no solītā atalgojuma un depozīta solītās atmaksas nav nevēsts. Policija skaidro notikušā apstākļus un apzina cietušos. Krāpnieki ar potenciāliem klientiem sarakstās izmantojot saziņas lietotnes WhatsApp vai Telegram, un sarakstes laikā klientiem prasa iemaksāt depozītu. Policija aicina iedzīvotājus būt uzmanīgiem, kritiski izvērtēt jebkuru saņemto informāciju, nevienam neatklāt bankas kontu datus un nepārskaitīt uz nezināmiem kontiem savus finanšu līdzekļus. Kārtējā Daugavpils vispār izglītojošo skolu skolēnu pašpārvalžu tikšanās pozitīvo emociju kokteilis notiks 3. aprīlī Daugavpils valsts pilsētas vidusskolā. Pasākumā aktualizēs veselīga dzīvesveida jautājumus un piedāvās dažādas saliedēšanas aktivitātes. Daugavpils valsts pilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību un tūrisma departamenta tūrisma nodaļa publicējusi pilsētas portālā Daugavpils pilsētas katoļu un luterāņu dievnamos iecerēto Lieldienu svētku dievkalpojumu sarakstu, un ar to un arī Augšdaugavas novada Lieldienu dievkalpojumu sarakstu var iepazīties interneta vietnē visitdaugavpils.lv. Studijā bija Juris Saukāns, par ziņu raidījumu Ziņas bez robežām pasaulē Latvijā Latgalē, satura atbild SIA Alise Plus, projektu finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem.
Radio